and his story, my Lord, my judges, and then yeah, I'll go out there fine. And she, my Lord, business me. Would be better when we're business in the end. Look how carry we put them, let's say, upload that they used to be me and then you upload that they are now. He's the story now. Yeah, this is the impact of wealthy couples. Mēs domājam, ka uz aplaudēšanu jūs saņemsieties, tad, kad jau sāksies pa pāriem iešanu un tiks labi atlasīts katrs labā, katrs no labākais dalībnieks no pāra. Tas jau ir izgājuši apskati vidējas, mērs un jau ir jau labi pieceities uz izlosmu, tikko kā tiks apskatīti šie trīs sunis, trīs eksperti būs apskatījuši, tad tiks izlose un tātad visi suni tiks sadalīti pāros, protams, pēc nejaušības principa.